Otrajā panelī mēs runāsim par to, kāpēc absolventi aizbrauc, un es lūkšu mums pievienoties Pārsla Baško. Pārsla, jā, kā mēs uzzinājām, tas ir tagad vienīgais Latvijas vienredzes ar 2 ragiem. Tātad Pārsla Baško ir Fuel, jaunais nosaukums apvienotajiem uzņēmumam, globālā personāla un integrācijas vadītāja, kā arī darba devējs, kam ir tiešām liela praktiska pieredze ar to, kā ir uzņemt pie sevis un piesaistīt un nodarbināt ārvalstu darba spēku. Sanda Liepiņa, Sabiedriskās politikas centra provides direktora. Viņa ir nāk. Ivars Meščans. Ivar, sveiki, lūdzu, sēdies. Ivars ir jauniešu sociālo un kultūras aktivitāšu centra Gaisma valdes priekšsēdētājs, vienlaicīgi arī medicīnas students Latvijā no Ukrainas. Jā, es strādāju vietējā plūksmā, Jā. Tāpat es aicināšu arī Māri Ginteru, kurš ir Rīgas Stradiņu universitātes starptautisko sakaru departamenta direktors, tātad no augstskolas, kurā studē ļoti daudz ārvalstnieku, un Sindija Balode, kas ir Latvijas universitātes pētniece, sveika Sindija, projektā, kas pēta faktiski ļoti līdzīgu un saistītu jautājumu par demogrāfisko profilu pieredzi mazāk populāros galamērķos, ārvalstu studentu mobilitāti uz Latviju. Tad, kamēr mēs vēl gaidām Sandu, bet mums nav daudz laika gaidīt, mēs tomēr sāksim, un es gribētu varbūt sākt ar to. Man ir Sanda. Es gribētu sākt ar to, ka lūgt varbūt katru no klātesošiem varbūt pateikt un uzsvērt par to, kas tā kā no jūsu puses, no tiem visiem jautājumiem un faktoriem, ko mēs te minējām un redzējām, liekas tas svarīgākais, kāpēc tad absolventi aizbrauc. Un es droši vien varētu varbūt sākt ar pašiem studentiem, varbūt to viedokli, ko mēs tā kā mēģinam reprezentēt. Labdien! Manuprāt, es piekrītu visam, kas bija šodien jau teikts, bet man liekas, ka īpaši lielāka problēma ir ar jaunāku speciālistu amatu trūkumu darba tirgu. Kā studenti pabeidz augstskolu, viņiem ir zināšanas, bet viņiem nav pieredzes. Protams, ja mēs runājam par medicīnas fakultāti un par medicīnas fakultātes absolventiem, tur jau būs drusciņ savādāk. Un tur, man liekas, ir aktuāla problēma ir tieši tāda, ka tieši var to likt valodu, integrāciju par pamatu, kāpēc viņi aizbrauc, bet pārsvarā es uzskatu, kā tieši jaunāku speciālistu amatu trūkumu. Paldies! Jā. Paldies. Es arī zinu, ka varbūt mums ir jāsāk tomēr drusciņi pakāpjoties atpakaļ uz to, kāpēc tie jaunieši vispār pirmām kārtām izvēlās Latviju kā tādu savu studiju galamērķi. Un es zinu, ka Latvijas universitātes pētnieki šo te pēta. Vai mums ir kaut kas, uz ko mums atpakaļ, tā kā paskatoties tos iemeslus, ir jāmeklē vēl pirms viņu atbraukšanas uz Latviju? Sandi. Sindi. Man ar tiem vārdiem ir. Es īsti nebiju gatava šim jautājumam par to, kas mums ir jāizsver pirms viņi ierodās Latvijā. Ja? Par to, ko mēs zinām par viņu iemesliem, kāpēc viņi ir atbraukuši tieši uz Latviju, vai tas spēlē lomu arī tajā, ko viņi dara tālāk pēc savas izglītības iegūšanas? Man diezgan grūti ir šo saikni konkrēti komentēt. Es vairāk atsaucos to, ka ir bijuši jums un Elīna Apsīta-Beriņa arī ir pētījuši par to, ka faktiski tas studenti atbrauc šeit kā uz tādu tramplīnu, jeb uz tādu starpposmu par to, ka viņi pēc būtības nekad īsti negrib šeit palikt. Un tas, ko mēs secinājām, ir, ka kaut kādā ziņā viņi ir ļoti atvērti arī tajā vienlaicīgi uz kaut kādiem piedāvājumiem, ja viņiem tādi būtu. Kā tas saskan ar jūsu pētījumu?
Okay. Tātad, jā, es teiktu, ka mēs, protams, redzam 3 grupas. Ir tā pirmā grupa, kurai ir interese palikt Latvijā. Tad ir otrā grupa, kur lielākoties vēlas meklēt iespējas, karjeras iespējas vai izglītības iespējas citās Eiropas valstīs. Un tad ir trešā grupa, kas grib atgriezties savā mītnes valstī. Par to pirmo grupu, es domāju, ka tā ir tā, uz kur mums ir jākoncentrējās tie, kas grib, bet šeit nevar atrast iespējas. Un tas, ko mēs arī pētījumā dzirdam no studentiem, ir tas, ka viņiem pietrūkst saskarsmes ar vietējo sabiedrību, ar Latvijas studentiem, ka viņi var būtībā pavadīt 4 gadus studējot un nenonākt akadēmiskā vidē tiešā saskarsmē ar Latvijas studentiem. Jā, par to es ceru, ka mēs arī drusciņi parunāsim, jo tas ir arī viens no mūsu tiem rezultātiem. Tad es gribēju pajautāt, kā tas izskatās no augstskolu puses, jo mēs zinām, Stradiņu universitāte piesaista tiešām ļoti daudz ārvalstu studentus, tā skaitā gan Eiropas, gan ne Eiropas studentus. Un mēs daudz šodien dzirdējām, ka tas ir viens no tiem labajiem piemēriem, kur augstskolas, kur programma tiešām ir ļoti konkurētspējīga. Cik lielā mērā tas jums augstskolām interesē tas jautājums par to, kur studējošie absolventi paliek pēc tam, kad viņi iziet pa durvīm? Jā, paldies par jautājumu. Mums noteikti tas interesē, tāpēc lai mēs zinātu, kur mūsu diploms nonāk, kur mūsu vārds nonāk. Līdz ar to, atgriežoties arī pie jautājuma, ko jūs uzdevāt kolēģiem no LU, es teiktu, ka arī tas ir ļoti, ļoti interesanti, kā un kāpēc viņi šeit nonāk, kas ir tas viņu sākotnējais mērķis, un tie mērķi ir ļoti dažādi. Arī iepriekšējā diskusijā bija ļoti daudz atbilžu uz jautājumiem, kur nav vienas atbildes, ir daudz dažādu atbilžu, kā tu skaties katrā konkrētajā situācijā. Tas, ko mēs redzam, un tas bija pirmais jautājums diskusijā, kas varbūt ir tie iemesli, kāpēc studenti šeit nepaliek un kāpēc mēs arī ar to savā ziņā esam spiesti samierināties, ir tas, ka viņi īsti nav braukuši šeit, lai paliktu. No mūsu jaunajiem ārvalstu studentiem, es teiktu, apmēram 75% nekad nav bijuši Latvijā pirms viņi uzsāk studijas. Respektīvi, atbraukšana uz septembrī uz studijām vai februārī ir viņa pirmā pieredze ar šo valsti, tāda fiziskā pieredze. Līdz ar to tās saiknes, tās Latvijas viņos nevar būt tajā brīdī. Un tāpēc arī es piekrītu arī, Korostovs kungs teica, ka mēs esam tas izglītības eksports. Mēs diezgan lielā mērā paredzam, ka mēs studentus apmācīsim, lai viņi dotos kaut kur citur. Mūsu gadījumā, ņemot vērā, ka 90% mūsu ārvalstu studenti ir Eiropas Savienības pilsoņi, mēs gandrīz noteikti zinām, ka viņi atgriežas savās mītnes valstīs. Viņi nav tas tranzīts, viņi ir atbraucu no valsts uz Latviju, ieguva labu izglītību un aizbraucu atpakaļ uz savu valsti, uz savu kultūru, uz sev pazīstamu vidi pie savas ģimenes un tā. Tie ir tie faktori, ko es teicu, ka tie ir ļoti daudz un dažādi. Tātad faktiski no Stradiņu universitātes viedokļa jums interesē tikai tik daudz, ka mēs varam teikt, ka mūsu absolventi tālāk strādā citās valstīs, bet par to, ka viņus šeit vajadzētu kaut kādā veidā piesaistīt, tā nav ne jūsu interese, ne jūsu atbildība arī droši vien ne. Tā lielā mērā nav mūsu atbildība, jo Stradiņos tomēr ārvalstu studenti mācās reglamentētās profesijas. Līdz ar to šeit jau izskanējušais valsts valodas jautājums mums ir ārkārtīgi svarīgs, respektīvi pavisam vienkārši kolēģis neļaus samalot brīdī, kad beidzās studijas līdzdiplomā, lai iekļūtu pēcdiploma apmācībās, ir jābūt C1 latviešu valodai, nevis sarunu valodai, nevis man ir labas zināšanas, bet certifikātam, ka es varu C1 līmenī, tātad gandrīz augstākajā līmenī runāt, jo es strādāšu ar cilvēkiem, ar viņu dzīvībām. Līdz ar to ir kaut kāds šķēršļi, kas ir tik dabiski un tik organiski, ka šobrīd es painteresējos pie kolēģiem Stradiņu universitātē rezidentūrā medicīnā studē 7 ārvalstnieki pret 3120 pilnu laiku studentiem. Tātad mēs varam teikt, ka tie ir tie 7, kur ir to valodu ir iemācījušies C1 līmenī, un kur ir tie, kuriem te interesē palikt, tā teikt. Es domāju, ka interesē daudz vairāk studentiem, bet medicīnas students vai zobārstniecības students ar to vien ir specifisks, ka viņš jau studiju laikā sāk domāt, ko viņš darīs. Tas nav tā, ka es nomācīšos 6 gadus, un tad tagad
kurš mani ņems, es esmu šausmīgi labs students vai ārsts. Tā tas nav. Medicīnā studenti vasaras brīvlaiks pavada praksēs, respektīvi mācās, voluntē, gatavojās savai turpmākajai karjerai, un tā ir viņu brīva izvēle, kur viņi to dara. Un šie studenti iespējams ir izdomājuši, ka viņi Latvijā vēlās savu dzīvi redzēt un saistīt. Tad sistemātiski mācās latviešu valodu, ja? Un jā, bet viņu ir maz, viņu ir tiešām ļoti, ļoti maz. Mani kā universitātes darbinieki tas sāpina, jo lielākoties studenti aizbrauc, ļoti pārliecināši lielākoties aizbrauc, bet es neteiktu, ka mums nav interesi kaut ko ar to darīt, bet mums īsti nav iespēja. Tā bija arī šeit izskanēja, man liekas, no RTU kolēģiem, šī ir brīvais tirgus, tas ir īstenībā. Izglītība ir prece mūsdienās ļoti izteikti, līdz ar to students ir tas, kurš diktē noteikumus, ko es darīšu pēc savas izglītības. Un vēlreiz medicīnas un veselības jomas studenti ļoti specifiski gatavojās tam, kur viņi plāno nonākt. Nevis ir daudz slimnīcu pasaulē. Nē, viņi parasti ļoti labi zina, kur viņi nonāks. Vai ir kaut kāda atšķirība starp to, ka tie, kas ir tie 90% Eiropas studenti un tie 10%, apmēram 300, kuri nāk no trešajām valstīm, vai viņiem parādās tā interese lielāka, vai tur arī vai tie 7 ir, mēs nezinām īsti, no kurienes viņi ir? Jūs domājat, palikt šeit interesi? Palikt šeit, jā. Interesi ir, kā jūs teicu, interesi ir visu laiku. Un students mācoties, viņš atkal meklē tās savas iespējas, un pie mūsu kolēģiem viņi arī vēršās un godīgi jautā, kas ir tas, ko es varētu darīt, kādas ir manas iespējas, un tad pirmais ir valoda. Arī izejot no pētījuma lielajiem kopsavilkuma datiem, arī ekonomika neapšaubām, ko es varēšu nopelnīt, jo atkal medicīnas jomā citās Eiropas valstīs alga ārstam un rezidentam ir pilnīgi citādāk nekā Latvijā no pirmās dienas. Līdz ar to ekonomiski tas nav izdevīgi palikt šeit, sauksim lietas kā ir. Un vēl, kas ir svarīgi, lai studenti varētu palikt un turpināt studijas Latvijā pēcdiplomā, viņiem ir jākonkurē ar vietējiem. Un tā atkal no manas skatu punkta ir diezgan negodīga konkurence. Jo vietējie mēs pieņemam, ka visi 100% runā latviski. Sāksim ar to atkal šis viens aspekts, kurš ir tik nenormāli svarīgs. Ja? Un konkurē par noteiktām vietām, noteiktās slimnīcās, kuru ir ne vairāk kā viņi ir. Līdz ar to, vai trešo valstu pilsoņi gribētu vairāk palikt, jā, iespējams, tas, ko jūs minējat, tas tramplīns, tas lēciens, bet arī tur katrs gadījums ir ļoti specifisks. Ir studenti, kas mācās atkal Eiropas valodas. Jo viņam ir saiknes, intereses, zināšanas, piemēram, par Norvēģiju. Viņš sistemātiski mācās nevis latviešu valodu, bet norvēģu valodu, jo tas ir tas viņa lēciens tālāk. Okay, tas tiešām ir ļoti interesanti. Jā, un te mēs jau tagad pieskaramies tieši tai pusē par tām darba iespējām un arī par ienākumu līmeni, kurš šajā tajā mūsu svarīgumā un apmierinātības rādītājā ir īstenībā tas, kas pēc būtības nosaka. Un tad es gribētu pievērsties tam darba devēju viedoklim un lūgt pārslēju pakomentēt par to, kā tas tie ārvalstu talantu tā situācija izskatās no darba devējiem. Mēs runājām arī pētījuma sākumā, un es zinu, ka tā situācija ir varbūt drusku atšķirīga jūsu uzņēmumā, jo tas ir viens no lielajiem globālajiem nodarbinātājiem, bet tu droši vien zinās arī varbūt vairāk to situāciju kopumā. Sveiciens visiem. Ieskatam Fuel kā jauna organizācija, kas šobrīd apvieno jau 3 organizācijas, Printful, Printify un Snowcommerce. Nodarbina darbiniekus 46 dažādās pasaules valstīs. Šorīt no rīta pavaicā vietējai komandai. Te Latvijā mēs nodarbinam šobrīd 902 darbiniekus uz šo rītu, tādi statistika. No tiem ārvalstnieki, kas ir nodarbināti Latvijā, ir 55. Un tas, kas ir tā mūsu pamatpieeja, ir nevis likt kopā dažādas nacionalitātes vai tāpēc nenodarbināt, ka cilvēks ir piedzimis vienā vai citā valstī, bet mēs ļoti konsekventi meklējam vajadzīgās prasmes un zināšanas, lai mūsu uzņēmums varētu augt un attīstīties ar tieši tādu pašu ātrumu kā līdz šim. Un tas ir arī tas pamat
arguments vai tas, pēc kā mēs lūkojamies savos darbiniekos. Es šorīt arī pavaicāju vietējai atlases komandai, cik bieži mums darbā piesakās ārvalstu studenti, kas šeit Latvijā ir nodarbināti. Tā interese ir ļoti, ļoti zema. Gandrīz vai nepastāv, un es vaicāju arī par atvērtajām prakses vietām, ko mēs ik pa laikam izziņojam. Arī tur interese ir bijusi ļoti zema. Tas, ko meitenes varēja no galvas atcerēties, neskatoties papīros, bija 2 cilvēki. Tā kā es domāju, ka tur ir jārunā par gan šo te piedāvājumu, gan arī par interesi meklēt šo te praksi un meklēt zināšanas vietējos uzņēmumos. Man liekas, tas saskan arī ar to, ko jūs, Mārta, teicāt par to, kādi ir šo te studentu ilgtermiņa mērķi un plāni. Domājot par citiem uzņēmumiem, manuprāt, latviešu valoda ir liels šķērslis nodarbinātībai. Mūsu uzņēmumā šīs šķēršļa nav, jo ienākot par Aņu bulvāru 25 durvīm, oficiālā valoda ir angļu valoda, jo mums saziņa nepārtraukti notiek, un viņa arī ir organizēta lielākoties angļu valodā, līdz ar to visu dokumentāciju, procesu apraksti, sistēmas, bez angļu valodas nekur tā netiks. Tāpēc drīzāk pat tā latviešu valoda nav tik svarīga kā prasme sarunāties un sazināties angliski. No citiem uzņēmumiem, ko es zinu, kas varbūt ir tie tipiskie šķēršļi, ko es esmu dzirdējusi, ir, ka cilvēks saka, mums te ir tāds kolektīvs vai mums tāda kultūra, un tas cilvēks tā kā ienāks, bet tad kā man tur būs kaut kā īpaši pret viņu jātiecās, tāpēc, ka visi pārējie jau paši tiek galā. Manuprāt, tas bišķi ir saistīts ar to, ko iepriekšējā diskusijā es arī dzirdēju par talantu politiku, un viņi ir būtiski gan valsts līmenī, gan arī katru uzņēmumu līmenī. Kas ir tas, uz ko mēs liekam uzsvarus? Var likt uzsvaru uz to, kā ir ērtāk šodien vai vieglāk šodien, un var likt uzsvaru uz to, kā mēs gribam, lai mūsu talantu bāze attīstās un aug vairāku gadu perspektīvā. Pie sevi mēs esam diskutējuši, vai mēs gribam būt uzņēmums, kas nopērk talantus vai attīsta talantus, un, ja godīgi, tas būs atkarīgs no funkcijas uz funkciju. Ir, piemēram, tādas funkcijas kā e-komercija, kur Latvijā talantu nav. Līdz ar to mēs esam spiesti meklēt resursus ārzemēs, un tas, kā mēs arī to spējam izskaidrot vietējiem darbiniekiem, ir, ka tā viņiem ir iespēja mācīties no pasaulē labākajiem. Tā kā tas vienmēr ir tāds apusējs zobens, ja tā var teikt, jā, mēs nevaram paņemt labāko no Latvijas, mēs varam iemācīt cilvēkiem no Latvijas tās labākās prasmes, un to mēs arī ļoti skaidri redzam, jo neskaitāmais darbinieks skaits, kam ir piedāvāts darbs ārpus mūsu uzņēmumu, lai šo te mūsu izveidoto praksu un pieredzi nest uz citiem uzņēmumiem, jau vairs nav saskaitāms. Jā, bet man interesanti likās, ka tā interese no vietējiem absolventiem nav tik liela, kas, man liekas, ir absolūtā pretrunā no ārzemniekiem, kas ir beiguši studē vai beiguši šeit, interesi nav liela. Tieši tā. Vai tas ir saistāms ar to jomu, ko viņi, kādas prasmes ir vajadzīgas uzņēmumā, vai kur ir tā? Jo tas ir pretrunā pilnīgi ar to, ko mēs tā kā redzējām, kad vienā setā visi saka, mums ir ļoti grūti atrast praksi, mēs nevaram, mums latviešu valoda prasa vispār, un tāpēc mēs nevaram dabūt praksi, un ir dzirdēti arī par gadījumiem, kad students ir nokārtojis visu studiju kursus, bet nevar pabeigt augstskolu, jo viņam nav iespējas iziet praksi, tad šis ir atšķirīgi. Jā, tā sanāk, ka tas ir atšķirīgi. Varbūt būšu skarba. Man liekas, vienmēr ir viegli iet upurītī un vainot visus citus, kāpēc kaut kas nav sanācis. Man liekas, kādreiz ir vērtīgi katram, gan uzņēmējam, gan arī darba meklētājiem saprast un varbūt vienkārši nav pieteikušies īstajās vietās. Un tas ir nedaudz par to, cik ļoti mēs fokusēti gribam iegūt konkrētas zināšanas un prasmes vienā konkrētā uzņēmumā, vai mēs esam gatavi elastīgāks to paskatīties. Manuprāt, ierobežotajā talantu piekļuvē, kāda mums ir visiem Eiropā, jo īpaši ir ļoti ierobežot piekļuvu talantam, arī mēs skatāmies uz līdzīgām amatu prasmēm vai saimēm, lai mēs spētu nodrošināt to nepieciešamo talantu, kas mums ir vajadzīgs organizācijā. Jā. Es tālāk gribētu pievērst uzmanību tam vēl vienam punktam, kas ir toleranta vide. Un lūgt varbūt Sandu pakomentēt par šo punktu un par to, cik par to Latvijas sabiedrību mēs arī pētījumā tam pieskārāmies. Un tas izskan cauri un cauri par to, kāda ir vide.
un ka tas ir arī viens no faktoriem, kādēļ absolventi aizbrauc, jo viņi sajūt, ka šeit viņi nav pārāk gaidīti. Lieta arī jāatcerās. Paldies. Tur šiem vairāk aspekti šajā, es domāju, kopumā mums ir jāatzīst, vai tas būs šis pētījums vai citi pētījumi. Latvijas sabiedrība ir kopumā konservatīva un pagaidām salīdzinoši ar citām valstīm ļoti maz ir saskārusies ar citādo. Tas ir tas process, kam mēs šobrīd dzīvojam cauri. Un ja tā pieredze gan skolas, gan studiju laikā, darba vietā, kā kolēģi minēja, nav strādāt ar citu kultūru pārstāvjiem. Protams, tas būs gan sarežģītāk, gan iespējams savā veidā biedējoši, apdraudoši un tad labāk tā kā nedarīt. Un tas ir apusēji. Šeit mēs varam no tāda gan anekdotiskā līmeņa. Man personīgi ik pa brīdim strādājot citur, tad atgriežoties Latvijā, ik pa brīdim kādi ārvalstnieki, kas Latvijā strādā, jautā, kā šeit iejusties šajā sabiedrībā. Mani neviens nekur neaicina, es tā kā strādāju, atrodu savu tādu kultūras loku, bet ar vietējo sabiedrību man īsti neizdodas integrēties. Un tas tā ir tā faktiskā situācija. Tad mēs pārējām uz to, kas mums notiek sistēmiskā vai politikas laukā. Rudenī Providus publiskoja Latvijā MIPEX, tādu migrantu integrācijas indeksu, kas arī citās Eiropas Savienības valstīs tiek īstenots. Un tas rezultāts viņš nav ne labs, ne slikts, bet viņš faktiski atspoguļo tieši to, ka mums integrācijas politikas un integrācijas mehānismu ziņā mēs esam pēdējā vietā Eiropā. Ko tas savā veidā atspoguļo, ka mums ir gan ļoti ierobežojoša imigrācijas politika, vismaz vārdos tāda ir bijusi, un mums praktiski nav nekādu, vai ir ļoti rudimentāri integrācijas mehānismi. Integrācijas mehānismi, kas ir vairāk tikuši orientēti uz patvērumu bēgļu meklētāju sadaļu. Mums ir pēdējos 2-3 gados Ukrainas civiliedzīvotājiem kaut kāds atbalsts tiek paredzēts, bet visi pārējie ir tā kā paši par sevi un tiekat galā, ja jūs mākat tikt galā. Tā ir tā faktiskā situācija arī no sistēmas viedokļa. Un droši vien atsevišķi tās būtu tā premisa, ar ko šī konference ir organizēta, ka Latvijas sabiedrība un uzņēmēji vēlētos lielāku ārvalstu studentu nodarbinātību. Es neesmu droši, ka mēs esam tādā situācijā. Es domāju, arī šī diskusija šeit parāda. Man liekas, tā arī ir viena lieta, par ko mums ir jārunā. Ja mēs to vēlamies, ja mēs vēlamies ekonomikas atbalstam lielāku ārvalstu studentu nodarbinātību, tad mums arī ir tie saucamie pathways jāsatais arī, teiksim, universitātēm šobrīd jau nav nevienai uzlikts rādītājs. Piemēram, RSU būtu 50 ārvalstu studentiem. Tas būtu labs rādītājs, ja no visiem studentiem 50 ārvalstu studenti atrastu darbu Latvijā. Jūs arī tad pieiet savādāk. Arī RTU gadījumā, ja būtu šāds rādītājs, arī uz lietām skatītos nedaudz savādāk un aktīvāk meklēt šos sadarbības iespējas ar uzņēmumiem. Tā kā mums tāda ne politikas līmenī, ne tādā praktisku uzstādījuma līmenī šāds uzdevums, man liekas, sistēmā nav bijis nodrošināt ārvalstu studentu iekļaušanu darba tirgu Latvijā. Nē, cik man ir zināms, nav. Varbūt arī kāds no zāles var par šo pakomentēt. Tik tiešām nav. Un tas arī ir viens no tiem secinājumiem, kad tā augstskolā atved eksportē to izglītību un atved tos talantus šeit, bet pēc tam, kas notiek tajā brīdī, kad viņi iziet pa durvīm, tas interesē ļoti maz kam. Un īstenībā mēs arī secinām, kad ir tas absolventu tīkls, jeb alumni network, jeb pēc tam tās izsakojamība, kas notiek augstskolas par to tā kā īpaši, es negribu vispārināt un teikt, ka neviena, bet tas liels uzsvers uz to pēc būtības nav. Man vēl viens papildus tāds jautājums ir palūgt arī Sandai par tādu jautājumu, kad mēs arī secinājām, šī diskusija publiskajā tajā telpā ir tāda super uzkarsēta par to, ka šis parādījās 2 dienas, laikam, vai 3 dienas atpakaļ, kurā tas bija tagad medijā, NRA,
par to, ka augstskolas vervē ārvalstnieks, Rīga turpina melnēt, drīzumā kļūsim par minoritāti. Un tas ir tas naratīvs, kas brīžam parādās. Cik liela loma tam ir, tur ir mēdījiem un sociālajiem tīkliem visā šajā sistēmā? Jā, paldies. Man liekas, no tāda sabiedrības interesa raisīšanas viedokļa šis tāds klasisks piemērs, kā emocionāli piesātināti virsraksti piesaist uzmanību. Man gan būtu vēlme pārnest to diskusiju nedaudz citā plaknē par šiem jautājumiem, domājot, kāpēc mēs esam šajā diskusijā, nevis diskusijā, piemēram, Saeimas atbildīgajā komisijā, kur vai dažādos citos formātos, kur arī iepriekšējos paneļos parādījās. Un tas, ko mēs no Providus puses mēģināsim arī aktualizēt, ir faktiski arī tas laika nogriezums un kā mēs varam par šiem jautājumiem runāt. Imigrācijas politiku mēs ieviešam ar imigrācijas likumu. Latvijā drīz būs 10 gadi riņķī, kad valdību sastādot, toreiz Straujums valdība 2015. gadā vienojās īstenot stingru un kontrolētu migrācijas un patvērumu politiku un sagatavot imigrācijas koncepciju. Ko sagatavoja? Uz kura pamata, ko sagatavoja 18. gadā, uz kuras pamata sagatavoja jauno imigrācijas likumu, kurš 20. gadā nokļuva Saeimā. Un varat minēt, vai šis likums ir pieņemts uz šo brīdi vai nav? Virzās ļoti interesantā laikā, nepilnu gadu līdz vēlēšanām. Mēs varam tā pašķetināt, padomāt, kāda ir vai iespēja, ka viņš tiks pieņemts vai tiks pieņemts gan tādā interesantā veidolā, kas droši vien nozīmēs, ka pēc tam savukārt pie nākamās valdības veidošanas gan uzņēmēju organizācijām, gan arī citu interešu pārstāvju organizācijām būs jāaicina valdību veidot jaunu imigrācijas politikas koncepciju, lai kaut kādā veidā sakārtot un saprast, kāda īsti ir mūsu imigrācijas politika. Tā kā man būtu aicinājums mums dažādus formātus izmantot, rosinot šīs diskusijas, vest tajā formātā un vietā, kur mēs tiešām varam tikt pie kaut kādām pārmaiņām un skaidra redzējumu. Jo bez skaidra redzējuma šie studenti nebrauks šeit nestrādāt, un iespējams arī studentu skaits arī samazināsies. Paldies! Jā, un tāpēc es gribētu pāriet uz to otro daļu, kas, manuprāt, liekas šai diskusijai daudz svarīgāk, un paskatīties uz to, tad kādi ir tie risinājumi, un aicināt droši vien pēc kārtas padomāt kopā un iesaistīt arī klātesošos, padomāt par to, tad ko mēs pirmām kārtām darām. Jo tas, ko mēs no savas puses sapratām, ka jā, šis te vienotā tāda stratēģija, redzējums ir tas, kā mēs to redzam, bet tas nav, tur ir vieglāk pateikt, kā izdarīt. Es nezinu, varbūt mēs varam sākt ar augstskolām un pajautāt, tad no augstskolas puses, kas ir tas, kas palīdzētu? Jā, droši vien, ka daudzas lietas atkal var teikt, kā iepriekšējā diskusijā. Es piekrītu kolēģiem šeit, ka tas ir tā politika, tas kaut kāds rāmis, droši vien, kurā jāstrādā, jo klausoties, ko jūs teicāt, un atkāpjoties nedaudz atpakaļ no universitātes viedokļa, ir tā, ka tā sajūta, tāda cilvēciskā sajūta ir, ko augstskolas Latvijā ir uzveidojuši tādas saliņas, kurās ir zināma integrācija, ir studentu zināma pārklāšanās, pat pie tā, ka viņi studē dažādās valodās. To var izdarīt, līdz ar to kaut kādu integrācijas lomu augstskolas spēlē. Bet viņas ir tādas saliņas, kuras ir iemācījušās vai atradušas veidu, kā izdzīvot pašas pa sevi. Un tad ir imigrācijas likums, tad ir kolēģi pieminētais par ekonomisko nodrošinājumu, kas ir jāpierāda, valodas prasības un viss pārējais, kas ir tie traucēkļi. Ja? Plus, kas arī pagājušajā diskusijā izskanēja šī mazā ekonomika. Ja, tad, ko tas ārvalsts students, viņš atbrauc atvērts, griboši strādāt, saņemt algu, pelnīt attīstītā vidē, kur viņu gaida. Bet kur ir tā vide, kur ir tās darba vietas? Ja? Un atkal mūsu jomā Latvijā arī pa laikam mēdījos izskan tas, ka trūkst ārstu un
Es teiktu, ka to ārstu trūks visur citur pasaulē stipri daudz vairāk nekā pie mums, līdz ar to tur ir tas pieprasījums, un tur ir tās darba vietas, un tur ir tas atalgojums. Ja, tā kā, ko vajadzētu sakārtot? Jā, mēs visi šeit runājam par tādu kaut kādu vienotu politiku, kaut kādu izpratni, kaut kādiem mērķiem. Ja. Rastovs kungs teica, no imigrācijas neizbēgsim. Es brīnījos, bet neviens no politiķiem neiebilda. Ja. Tad jau laikam neizbēgsim. Bet ko ar to darīsim? Ja? Un nevis pēc 100 gadiem, bet nākošu gadu vai pēc 5 gadiem. Ja nav tādas skaidrības, un tad tiek meklēt, vismaz atkal no augstskolas viedokļa tādi veidi, kā tad tās universitātes, ko tad jūs tur darat, jo jums jau ir tie studenti, ja? Tad kā jūs tur tiksiet ar kaut ko galā, bet tas ir tāda svaidīšanās ar uzdevumiem, drīzāk teiktu, nevis kaut kāda valsts politika. Jā, bet augstskolē jau tomēr loma ir izglītot pareizi, nevis tā kā... Fakts, jā, un tad ir... Jā. Bet kāda tad būtu tā vēlamā augstskolas loma? Jo, pēc būtības tas ir tieši tas brīdis, kamēr tas studējošais ir tajā augstskolā, viņam... Tā būtu tā vide, kur viņam būtu vērts un interesanti droši iepazīties ar to darba devēju caur praksi vai caur kaut kādiem dažiem citiem kontaktiem, karjeras centriem un tam līdzīgi. Tad kāda būtu tā vēlamā universitātes loma tai visā? Es teiktu, ka ļoti duāli atkarībā no universitātes, jo skatoties no Stradiņu universitātes perspektīvas, šie jautājumi man bija ilgi jādomā, ko vispār es varu par viņiem nokomentēt tādā ziņā, ka mūsu gadījumā saikne ar industriju ir neizbēgama. Medicīnā un zobārstniecībā nevar strādāt, ja tu nezini slimnīcu, kur tu iesi. Ja tu saki, nē, es tev mācīšu, un tāpēc tam, tu dari, ko tu gribi, reku slimnīcu saraksts meklē pats, tas tā nenotiek. Un vēl vairāk veselības jomas programmās prakse ir iekļauta programmā, tā ir obligāta, bez prakses nevar. Kur tu to praksi izvedīs? Ne jau universitātē. Universitāte māca, kā jūs teicāt, bet tad vajag tās vietas, kur tad to praksi studenti iet. Līdz ar to tās ir, protams, visas slimnīcas Latvijā. Tie ir dažādi medicīnas centri, gan privāti, gan valsts turēti. Tā kā no mūsu puses teiktu, ka tas notiek. Ja? Tā saikne ir, un citām augstskolām es pieņemu, ka ir stipri grūtāk, bet tad ir tas, kur mēs sevi nostādām. Man liekas, no RTU kolēģis teica, dzirdēja, ka mēs esam tie, kas māca, mēs esam tie, kas dod tās zināšanas, un tālāk, tu esi kaut kādā mērā pats par sevi, tu meklē tās savas izvēles. Mūsu gadījumā tas nav iespējams. Mēs dodam to variantu, kas ir arī interesanti atgriežoties pie sākuma jautājuma, ka ārvalstu studenti pirms daudziem gadiem mums paprasīja, vai jūs varat piedāvāt prakses ārzemēs. Mēs teicām, ja jūs varat viņus sameklēt savā valstī vai vienalga, kur mēs būsim tikai priecīgi. Jo, ja tas ir tas, kur jūs beigās gribat nokļūt, un tas ir tas jūsu darba tirgus segments, labi, daram tā. Un šādi ir. Ir diezgan daudz, kas... Un šādi ir, jo atkal, ja tu gribi iet praksi Latvijā, latviešu valoda ir? Jā, universitāte māca latviešu valodu, visas universitātes māca latviešu valodu. Ja es pareizi atceros, A2 droši vien labākais, ko studenti var sasniegt, jo tas ir 1 gads. Ir jādomā, cik ir kredītpunktu, kā programmu nepārbāzt ar vienu valodu piedošanu, kas gan ir nacionālā valoda šeit, jo ir jāmācās vēl citas lietas. Ja? Tā kā es teiktu, ka ir jābūt tai saiknei, atgriežoties tāpēc ļoti garas atbildes, ja no RSU perspektīvas, ir jābūt šai saiknei ar industriju, ar darba devēju neapšaubāmi. Un es ticu, ka daudzām universitātēm tas jau tā arī ir. Mums tas ir iekodēts mūsu programmā. Jā, RSU te ir atkal tāda specifiska. Es nezinu, vai es varu palūgt, varbūt Elīnu nokomentēt no RTU viedokļa. Bišķiņ paplašināt šo te paneli, tāpēc, kad mēs gribam dzirdēt arī kā tāda augstskola, kurā varbūt tā sasaist nav tik obligāti un automātiski, kā augstskola to redzētu. Jā, tātad sasaist ar industriju, protams, ir nešaubīgi svarīga. Un mēs, protams, darām visu, ko mēs varam, lai nodrošinātu to. Bet te droši vien jāsaka, ka tas ir atkarīgs no tā, kādā veidā un kāda veida izglītība tiek iegūta. Jo mēs runājot par medicīnu, mēs skaidri zinām, ka tā būs grāds plus profesionālā kvalifikācija. Savukārt ļoti daudzi ārvalstu studenti izvēlās doties uz Latviju mācīties tajās studiju programmās, kur šī profesionālā kvalifikācija nemaz nav. Tātad tās ir akadēmiskās studijas, kur rezultātā viņi iegūst akadēmisko grādu, ar ko viņi tālāk var startēt jau vai pētniecībā vai arī kādā profesijā.
Un mums universitātes mērogā ir laikam tādas 3 jomas, kuras ir tādas internacionālas ar šo te profesionālo kvalifikāciju. Un tā, protams, ir aviācija, kas ir starptautiska un visur vienmēr nepieciešama šī starptautiskā pieredze. Tā ir jūrniecība, kur ir starptautiskās konvencijas, kas to nosaka, un tad arī mēs ejam starptautiskās praksēs, un citas starpā jūrnieki ļoti pieprasīti tur, kā es atvainojos par tādu teicienu, kā karstus pīrādziņus izķer vēl pirms viņi spēja absolvēt. Un, protams, arī mašīnu būvē ir atsevišķi jomas, kur ir šis. Tā pašā laikā man jāsaka, piemēram, ja mēs skatāmies no tirgus viedokļa būvniecības industriju. Mums būvniecībā ir nepieciešams kvalifikācijas Latvijā, bet starptautiski šīs kvalifikācijas nebūs atzīts. Taisni pretēji arhitekti iegūst šeit kvalifikāciju, un tā ir atzīta arī visā pasaulē, jo līdz ar to tie ir prasības standarti. Tā kā ļoti, ļoti dažādi, un līdz ar izejot no tā, mēs arī piedāvājam šo te sasaist ar darba tirgu. Aviācijā noteikti, jūrniecībā noteikti, arhitektūrā noteikti. Nu, tātad tas ir mazliet komentējot teikto. Bet vai palīdzētu tas, ka būtu, tā kā Sanda piedāvāja, ir tik un tik absolventiem būtu tas izpildīt kādu kritēriju, ja tik un tik darbinieki tātad pēc absolvēšanas iekļautos Latvijas darba tirgu? Es domāju, ka tas radītu to, aiztaisīt ciet to pārāvumu, kas mums šobrīd eksistē. Šobrīd ieinteresētās puses ir augstskolas ir ieinteresētas, uzņēmēji mazāk ieinteresēti. Un šī te sasaiste mums palīdzētu šo pārāvumu aizpildīt. Paldies par darba devējiem. Vai tā ir? Te atkal tas piemērs ir tāds specifisks, bet vienalga, kas ir tas, kas no darba devēja puses būtu vajadzīgs, lai tie ārvalstnieki tomēr vairāk integrētos, vai tomēr vairāk pamēģināt to darbu Latvijā? Man droši vien būs personīgi grūti atbildēt precīzi to jautājumu, jo, manuprāt, visu var izdarīt un sakārtot, ja uzņēmums izveido iekļaujošu vidi un ja ļoti skaidri ilgtermiņā apzinās, ka ar vietējo talantu ir par maz, tad, manuprāt, īsti nav variantu. Domājot varbūt tādā valstiskā mērogā vai sadarbībā ar augstskolām, manuprāt, ir nedaudz absurdi, kad brīdī, kad cilvēks ir pabeidzis augstāko mācības iestādi, cik viņam ir dienas, kad viņam ir vai jāatrod darbs vai jāizvācās no šīs valsts. Un tas kādreiz varbūt īpaši ir tā kaut kādas īpašas specifikas zināšanas, tas var būt par maz. Jā, var nebūt tajā brīdī pieejama konkrētā vakance vai varbūt kaut kādas vairākas kārtas, kur tas darbinieks jaunais potenciālais cīnās par to vietu, un tas laiks vienkārši ir īstenībā viņš ir ierobežots, un ja tur var kaut ko darīt, tas noteikti to situāciju uzlabot. Sadarbībā ar augstskolām vai ar to, ka tās darba vietas nemaz nav tik pretimnākošas, man liekas, ka tur man ir jāatgriežas pie tā, ko es sākotnēji teicu, pie prasmēm. Un vai tās prasmes, kas studentam piemīt, piemēram, nezinu, ja viņš tur studē inženieriju, tie droši vien ir 4 gadi, lai viņš kaut ko galā saprastu un mācētu, tad, man liekas, tur tas aburtais loks sākās ar to, vai jaunieši ir laicīgi meklējuši prakses iespējas un ieguvuši jau kaut kādu praktisku pieredzi, pielietojums šīm savām teorētiskajām zināšanām. Un otrs ir, vai tas, ko viņi ir mācījušies, joprojām darba tirgum ir atbilstoši. Mans piemērs ir mans 18-gadīgais dēls, kurš studē padziļinātu inženierzinātnes vidusskolā, un viņiem māca programmēšanas valodu, kuru mūsdienās neviens uzņēmums vairs neizmanto. Un, manuprāt, ka tur par to jāskatās, un tā ir daudz dziļāka diskusija nekā atlikušās 10 minūtes par to, vai tas piedāvājums atbilst pieprasījumam. Jā. Tātad 2 lietas. Viens ir tas, ka ir pārāk īsts laiks, lai reāli atrastu piemērot darba vietu, nevis paņemtu to, kur tiešām ņem pretī, un otrs ir tā atbilstība, tas, kur viņi mācās un ko mēs mācām, vai atbilst vispār darba tirgumu. Sindi, kā tas izskatās no pētnieku un no tādas akadēmiskās puses? Kas ir tie ieteikumi, jeb tas, kas mums būtu palīdzētu, lai jaunieši gribētu un paliktu Latvijā? Jā, paldies par jautājumu.
Diemžēl šis pētījums mums ir vēl diezgan agrīnā posmā, kurā mēs vācam datus. Līdz ar to tādi jēgpilni risinājumi ir gaidām droši vien tuvākā 1-2 gadu laikā. Bet mēs esam iepriekš, mums ir bijušas fokus grupas, citu pētījumu ietvaros ar ārvalstu studentiem, arī šķiet intervijas. Un arī tas, ko es šodien šeit dzirdēju no ārvalstu studentiem, man šķiet, ka pirmais, ar ko jācīnās, ir tā izolētības sajūta. Ka viņiem pietrūkst saskarsmes, arī izolētība no kaut kādas informācijas, no vadlīnijām. Mēs esam dzirdējuši no studentiem, ka studiju laikā ļoti praktiska informācija mēdz pietrūkt. Līdz ar to tāds ļoti vispārējs lietu kopums, kurš, manuprāt, veicinātu to sajūtu, to piederības sajūtu. Man likās, godīgi sakot, diezgan šokējoši, ka jūsu pētījumā viens no tiem top 5 iemesliem, kāpēc studenti brauc prom, ir tas, ka viņi nejūtās gaidīti. Un attiecīgi es domāju, ka tā ir viena no svarīgākajām lietām, ko risināt. Jā, tas ir tas. Vēl viens tomēr jautājums, cik lielā mērā mums ir pietiekami dati un informācijas un tādā evidence, tā teikt, lai izdarītu kaut kādus secinājumus, lai mēs zinātu par to, kas notiek. Vai tur ir arī kaut kādi robi? Ir robi, ir problemātiska jaunāko datu pieejamība. Es personīgi līdz šim esmu strādājis tikai ar datiem līdz 2021. gadam. Šobrīd mēs ceram tikt pie svaigākiem datiem, pie 2025. gada datiem un tad turpināt šo analīzi. Kvantitatīvi ir ļoti labi tas, ka mums ir pieejami ļoti, ļoti detalizēti dati. Līdz ar to mēs varam veikt gan analīzi kā ģeogrāfi dažādos mērogos un attiecīgi izdarīt secinājumus par šo analīzi. Un tas, kas attiecās uz kvalitatīviem datiem, tad tas ir mūsu pētījuma plāns veikt gan diezgan plašu anketēšanu, gan intervijas, un tad šos datus iegūt. Tātad tie ir dati par to, kur jaunieši nokļūst pēc darba, pēc studiju beigšanas? Tie ir pašreizējie studenti ārvalstu, ne tikai trešo valstu, visi ārvalstu studenti. Un mērķis ir saprast viņu motivāciju, kāpēc viņš šeit ieradās, kas sasaucās ar pirmo jautājumu, ko jūs man uzdevāt. Es mazliet apmulsu pie šīs atbildes, jo mūsu intervijas un datu vākšana ir tikai procesā. Un tad noskaidrot viņu pieredzi šeit un to, kā viņu klātbūtne miedarbojas ar mūsu pilsētvides attīstību. Okay. Paldies. Paldies. Ivan, kas no tavas un no tās grupas, ko tu pārstāvi šeit, mūsu trešo valstu jaunieši, kas ir tās 2-3 lietas, kas ir jārisina, lai jaunieši paliktu Latvijā? Jā, es tagad, protams, nekomentēšu nekādas ekonomikas faktorus, kur, protams, ir ļoti svarīgi, bet, manuprāt, pirmais, ko mēs arī redzējām pētījumā, tā ir valoda. Ka valoda ir ļoti liels šķērslis. Bet, manuprāt, vispirms kā motivācija iestāties universitāte. Cilvēki, kuri neprot valodu. Tagad mēs to redzam, kā ukraiņu jaunieši, kuri atbrauc no Ukrainas. Viņi vēlas apgūt latviešu valodu, lai iestāties universitāte. Lai iestāties universitāte par tādu cenu, cik maksā vietēji. Manuprāt, tas ir ļoti labi. Viņi vēlas apgūt valodu, viņam būs tā valoda, viņi studēs kopā ar vietēju plūsmu. Visticamāk, viņi paliks te Latvijā arī strādāt turpmāk. Tas ir viens. Otrs, ka universitāte, diemžēl, apgūt valodu paralēli studijām ir ļoti sarežģīti. Man liekas, ka tā iespēja, kuru dot augstskola, ir ļoti tādā vidējā, jo tur, es neesmu dzirdējis, lai tur būtu iespēja apgūt valodu. Stradiņu universitātē jau gan vēl ir ļoti labi, cik es zinu. Stradiņu universitātē es nekomentēšu, jo es godīgi sakot nezinu. Zinu par tehnisku universitāti. Tur ir draugi, tur arī ir daudz dzirdējis, ka tur var apgūt labdienu un uzredzēšanos gadu laikā. Un tas ir viens. Tāpēc man liekas, ka studenti ir ieinteresēti, varbūt var izstrādāt arī kādas vadlīnijas karjeru centriem, lai tur būtu saraksts no tam biedrībām, kuri darbojas ar ārzemju studentiem. Manuprāt, ļoti labs piemērs ar tiem Erasmus studentiem. Jā, viņiem ir arī, kā bija pieminēt, savā saliņā,
Ja viņi dzīvo savā vīdē, viņi ir Erasmus studenti uz pusgadu, uz gadu, bet tur ir ļoti labi arī viņiem dažādas aktivitātes. Arī Stradiņos ir ļoti foršas aktivitātes, pasākumi, iekļaujoši pasākumi. Man liekas, ka būtu labi, ja tie pasākumi būtu kopīgi gan vietējai auditorijai, gan ārzemju auditorijai, jo man liekas, ka tas Stradiņos es jūtu, ka ir tas divas plūsmas. Ir ārzemju plūsma, ir vietēja plūsma. Un var kontaktēt angļu valodā, man liekas, ka pārsvarā tam vietējiem studentam nav problēma. Un būtu interesanti varbūt veidot tādus kopīgus pasākumus. Jo, cik man ir zināms, vietēji ne īpaši daudz piedalās pasākumus, kur izstrādāti, ir domāti ārzemju plūsmai. Un tāda kā valoda, un, protams, es nezinu nekādus materiālus, piemēram, angļu runājošiem, lai tiem būtu iespēja apgūt valodu. Ir kursi, labi. Varbūt ar tiem kursiem arī varbūt augstskolas var dot kādas atlaides, var arī ieteikt kādus kursus. Es zinu, kā arī no augstskolam ir kursi, jo man liekas, ka tā vēlme ir. Un es pats Stradiņos, piemēram, zinu vienu studentu no Francijas, kuri burvīgi runā latviski. Viņa gribēja apgūt valodu. Viņa runā latviski. Viņa nav nekādas problēmas, piemēram. Un tad viņa ir iespēja, ka viņa paliks te Latvijā, arī tā kā palielinās. Ar to palielinās noteikti iespēja vismaz pamēģināt. Un tad, fināli tādu vārdu varbūt Sandai no politikas un no jūsu un no Providus viedokļa, kas ir tie pirmie soļi, ja svarīgākie 1-2 soļi? Jā, paldies. Mēs saprotam, mums ir uz doto brīdi tuvojās 7,000 vai 6,500 termiņu uzturēšanās atļaujas, kas izsniegts studentiem. Drošiem būtu labi mums kopīgās diskusijās ar darba devējiem, ekonomikas ministru, izglītības zinātnes ministriju spēt novienoties, kas tad būtu labs mērķis, ja 10 no šiem paliks vai 7, kas RSU ir palikuši. Tas ir labs sasniegums, labi, slikti, mums 100 vajag, vai mums vajag 500, kaut kādu mums kopēju redzējumu vajag, jo šobrīd šī redzējuma nav, es domāju, to arī diskusija pilnībā parāda. Tad nākamais ir jāskatās, kas ir tie dažādi strukturālie faktori, kas traucē. Valodas apmācības nav pieejamas augstskolās. Ir iemesls, kāpēc viņas nav pieejamas, jo augstskolas finansējumu saņem noteikti studiju programmu apgūšanai, kur, ja nav ielikts tas mērķis, ka uz studiju beigām ir jārunā B2 vai C1, tad viņš tur nav. Tad, attiecīgi, arī finansējums šādai valodas apmācībai nav. Plus kredītpunktu pietrūkst arī. Ja kredītpunktu pietrūkst, bet aiz kredītpunktiem, protams, slēpjas finansējums. Tas ir veids, kā tiek uzskaitīts finansējums. Tā kā, ja mēs vēlamies, lai tie 500, piemēram, gadā paliktu, vai 100 vai 10, jebkurš cipars, tad attiecīgi paredzam arī finansējumu kaut kādam skaitam ierēķinot atbirumu, ka mēs intensīvi mācīsim latviešu valodu, iespējams atlasīsim spējīgākos, motivētākos, ieinteresētos, kurus tad mērķtiecīgi arī virzīsim sadarbībai ar uzņēmumiem. Tā kā veidot šos, kas angliski saucās pathways, ka tas ir tāds redzējums. Tas arī studentiem būs zināms, ka šāda iespēja ir, jo šobrīd tas nav zināms, un tas arī nav uzstādījums. Protams, ir cits aspekts, par kuru mums arī būs jāiemācās runāt, tādā ģeopolitiskā situācijā, kādā mēs šobrīd esam, vai tie uzņēmumi, kuri gribētu nodarbināt dažādu jomu studentus, vai uz viņiem attiecas kādi īpaši drošības apsvērumi, vai viņi ir kritiskās infrastruktūras uzņēmumi, vai viņiem pašiem ir nepieciešamas drošības iestāžu atļaujas, un tad, ja mēs paskatāmies uz to pamatā pārstāvēto 3. valstu sarakstu, Indija, Uzbekistāna, Ukrainas izlaidīšu, Krievija, Azerbaidžāna, Pakistāna, Baltkrievija, Irāna un Ķīna. Iespējams, ka būs jomas, kurās studenti varbūt studēt šeit, varbūt arī nevarēs nākamajos gados studēt, bet visticamāk nevarēs atrast darbu Latvijā, kā Eiropas Savienības un NATO dalībvalstī. Tad arī mums ir jābūt pietiekami skaidriem, ka tas ir tas mūsu kā valsts redzējums, ja tāda ir situācija. Ja, tā kā būtu, tas kopējais aicinājums ir izmantojot jūsu pētījumu un tās intereses, mēģināt apsēsties, saprast, kas tad ir tas, kas mums ir nepieciešams un salikt šo plānu. Paldies. Jā.
Paldies. Mums ir vēl dažas minūtes, varbūt no zāles ir kāds jautājums, komentārs, risinājums. Kā mēs ar tiem mikrofoniem te no šiem? Jā? Ans, tev labāk tas sanāk, es īsti nezinu. Jā, paldies. Es strādāju kopā ar Sindiju. Mani sauc Ieva, un es esmu viens no tiem cilvēkiem, kas šos ārvalstu studentus intervē. Un tad viena no lietām, kas jau iepriekšējā pētījumā izskanēja, ir tas, ka Latvija pat nav pirmā izvēle šiem studentiem. Un tad, par ko mēs varam domāt, ja viņam tā nav pirmā izvēle, kāda iespēja, ka viņš gribēs palikt Latvijā? Ir jāsāk ar to, ka, lai tiem studentiem Latvija būtu pirmā izvēle, nevis 2., 3. vai 4. Jā, paldies. Jā. Oponēšanas sadaļā, bet arī par to mums ir jāvienojas, ka mēs vēlamies, lai studentiem šī ir pirmā. Un, man liekas, mēs pavisam, ir īpaši tādā politikas veidotā diskusijā, mums nav skaidra tāda uzstādījuma, ka mēs vēlamies, lai šie ārvalstu studenti paliek Latvijā. Mums tiešām tāda nav. Tāpēc tas ir jāatzīst. Varbūt ne visiem tas patīk, ne visiem mums tas liekas pieņemami, bet ir jāsaprot, ka daļai no politikas veidotājiem šī ir laba vieta, kur atrasties. Tātad bez piesaistes Latvijai. Tā kā, man liekas, tas būtu aicinājums, ka mēs arī paši to lauku spējam definēt tā godīgi tajā diskusijā. Jā, tieši tā, tas mums ir tad gal beigās tas ir droši vien tas pats pirmais. Mēs saprotam, vai mums vajag, vai mēs to uzskatām par resursu vai nē. Ja uzskatām, tad kuras ir tās jomas, kuras ir tās nozares, kur mēs gribam. Un ja nē, tad lūdzu, lai nāk kāds un piedāvā labāku risinājumu, ņemot vērā, ka tas talantu cīņa ir tāda, kā viņi ir. Tā, tur bija jautājums. Labdien! Es jau kādu laiku mēģinu sevi atturēt no runāšanas, bet tomēr laikam beigās teikšu. Es domāju, mums kaut kas nav īsti kārtībā ne ar mūsu pašlepnumu, ne pašapziņu, ne vērtību sistēmu. Ja mēs varam teikt, ka latviešu valoda Latvijā ir traucēklis un šķērslis, tad laikam kaut kas nav tomēr kārtībā. Jā, mēs varam runāt par to, ka augstskolās ir jāpiedāvā papildu kursi latviešu valodas apguvēji, lai students varētu iesaistīties darba tirgu, jā, piekrītu, ka mums jāpiedāvā, varbūt ir un jāpārdomā par sistēmu, kā nonākot darba tirgu trešo valstu vai kādu citu, vienalga citu valstu students vai jau diplomu saņēmušais varētu pilnveidot latviešu valodas prasmi, jā, bet Latvijā latviešu valoda ir jāzina, ja mēs vēlamies strādāt šajā darba tirgū. Es domāju, to piekritīs citi. Un te mums ir jāpaskatās arī ne tikai no augstskolu viedokļa, bet plašāk arī no valodas situācijas viedokļa, no šo te arī, teiksim, no kurām valstīm mums studenti ar kādām nacionālajām valodām tomēr ienāk, arī tas ir jāņem vērā, kā tas ietekmē valstī esošo valodas situāciju. Un tas nav maz nozīmīgi, jo līdz ar to mēs nonākam pie šī jautājuma drošība versus ekonomiskā pragmatika, vai kas tur bija. Nekāda pragmatika nestrādās, ja valsts nebūs droša, un viens no drošības garantiem Latvijai arī ir latviešu valoda. Tajā brīdī, kad šeit nav latviešu valoda, mūsu valstī nav nosaukums Latvija. Tāpēc es domāju, tie akcenti tomēr ir nedaudz jāpārliek un jāpārskata, un nav jārunā, ka tas ir šķērslis vai traucējums, bet kā un ko mēs varam darīt, lai valodu studiju laikā apgūtu. Pilnīgi visās Eiropas Savienības valstīs darba tirgus nav atvērts visā plašumā, ja jūs nezināt šīs valsts valodu. Te mēs runājam par talantiem, kurus mēs gribam piesaistīt. Talanti spēj iemācīties valodu. Es ļoti labi zinu talantus šeit pat Latvijā, kuri grib strādāt Norvēģijā vai Zviedrijā, un šeit Latvijā iemācās zviedru norvēģu valodu. Pat valsts viņiem to nepiedāvā. Es daudz zinu studentus Latvijā, kuri grib šeit studēt,
un pilnīgi normāli iemācās latviešu valodu un šeit strādā. Es domāju, mēs negribam iet atpakaļ situācijā, kad mūsu veselības institūcijās, sabiedrisko pakalpojumu jomā apkalpo ne latviešu valodā. Un līdz ar to arī ir jautājums īstenībā, vai tas ir pētījums par integrāciju vai par darba tirgu. Ja mēs runājam par integrāciju, tad bez valodas integrācija nepastāv. Jo kultūras kodu atslēdzam un integrēties varam tikai ar valodu. Jā. Te, man liekas, arī mums tomēr tie skatu punkti un tomēr tādas kaut kādas tādas vispārīgās un sistēmiskās lietas arī ir jāpārskata. Jā, paldies par viedokli, bet es vienkārši gribēju pateikt par to, ka mums īstenībā mēs viņu uzskatām par šķērsli, lai integrētos, bet tās risinājums ir tāds, ka ir visiem jābūt iespējai apgūt un jāiemācās tā valoda. Nē, tas ir faktiski tieši tas, ko mēs rekomendējam un ko mēs droši vien gribam uzsvērt, kad valoda tas neiet uz tajā pusē, ka mums ir jāapkalpo cilvēki un darba tirgum jāpielāgojas otrā virzienā. Nē, valoda ir tas, kad viņi pirmkārt ir jābūt iespējām, plašām, pieejamām, un otrkārt, tad tās prasības arī var tādas būt. Tā kā valoda ir absolūti pirmais gan integrācijai vispār, gan arī integrācijai darba tirgu. Vēl vienu pēdējo jautājumu, un tad mēs esam... Tā kā tur kolēģis jau runāja, ir kolēģis, kurš nav runājis vēl, ja? Yep. Hello. My name is Akash. So I'm a student at RTU currently. So I have been... So first of all, my background, I was born in India, but I grew up in 3 different countries, actually 4. I was in Malaysia for the first half of my life, and Malaysia and Dubai for the first half, and second half I was in Trinidad and Tobago, and third half I'm here. And the thing is, so problem that I face, I'm trying to integrate into Latvian society for a while. I've been here for 4 years. So one benefit that I had that helped me was that I was playing football. Even though RTU, in RTU, it's separated for English students speaks English and they have classes for English, and Latvian students had their course in Latvian. So it's, first of all, that's already a barrier for us to mix. If you're not seeing some Latvian speakers every day, how are you expected to speak in Latvian? Because you're already speaking English. And that's the first barrier that I face. But then again, with the football team, so now I have people like locals that I play with, which was an opportunity to learn Latvian. But here's also the problem. So from what I understand, 50% of Latvia speaks Russian. So everyone in my team was mostly speaking Russian, even though... That's another thing, right? And when I wanted to learn Latvian, it was harder. And one of the point was also Latvian speakers in the team was not that willing to speak Latvian to me. They were ready to speak English but or Russian. So you ended up speaking Russian. Yeah, I ended up learning more Russian because the trainings were in Russian. So by default, I know the colors and to go there or to come here already in Russian from that. And with players, Russian-speaking players are so open to teach me Russian, but Latvian speakers, they are more we speak English, we have training, then after that we have no connection. So that was one of the things with learning the language. Some common activity actually helps to... Yeah, but even though I mix with people, but I'm not getting to learn the language, that means I won't be able to easily integrate, because what I understood... we should be more proud like Latvians to teach you Latvian. Yeah, that would be very helpful, because so since I grew up in different countries, I see how you integrate with different people. Let's say in Trinidad, people are so open. I understand it's a cultural difference. This is Latvia, right? So this is Latvia, so I understand we are more closed. Yeah, but right. that doesn't mean that
like learning language, which can help us maybe like in universities we could have like in Germany, I think they have like first 1 year they will have like learning German as a part of their studies. To study, okay. Yeah, it's like a must. But okay, there is a course, and I think every university. Yeah, but I had that course. Okay, you had that, so you can say hello and goodbye, so right? Technically, to pass that course, you just need to do a presentation. Like, at least when I came here 3 years ago, it was just a presentation that I need to do. So I did the presentation. I passed the course. I didn't really learn, but I was also part of this. This government-organized program for learning Latvian. It's a free program. They had it, but I think this year is the end of the program. And also from this year, they were not taking English speakers. They were now only taking Russian speakers to teach Latvian. Yeah. Right. Okay. Thanks. So that's again one point that emphasizes how we should pay more attention and have a program for everyone to be able to, which I think brings us to the conclusion, and let's continue the discussion over the coffee, okay, right? Sure. Okay, paldies klātesošiem. Jā, Sandai vēl bija komentārs. Ja var vēl komentāru. Milzīgs paldies, kundze gan nestādījās priekšā par... Inete strādā par tik vien kā valsts valodas aģentūras vadītāju, vai ne? Ļoti patīkami iepazīties. Paldies, kura pauda šo bažu. Un man gribējās tā cipariski to kontekstā ielikt. Tad mums ir 6575 studenti ar termiņu uzturēšanās atļaujām. Ja mēs šo ciparu ņemam un izdalam ar 1,8 miljoniem, kas it kā tad dzīvo Latvijā, mēs runājam par 0,36% no Latvijas teritorijā dzīvojušiem iedzīvotājiem. Un jāsaprot, šis labi atspoguļo to apdraudētības sajūtu, ja tik neliels skaits cilvēku, arī procentuāli neliels, var radīt šādu apdraudētības sajūtu. Ir mums ļoti, ļoti tāls ceļš ejams, lai mēs kā sabiedrība kļūtu nedaudz atvērtāki un spētu saprast, kā ar šo citādo strādāt. Tā kā milzīgs paldies par šo komentāru, un tas labi parāda to situāciju. Paldies. Paldies visiem. Un beigās es redzu, ka šodien te sēž diezgan daudz arī ārzemnieku, un arī vietēm varbūt ir interesants viedoklis, vai latviešu valoda ir grūta. Un es no savas pieredzes vēlos pateikt, ka 22. gadā es atnācu uz atvērtu durvju dienu Rīgas Strada universitāte un vēlējos iestāties angļu plūsmā. Un 23. gadā es atnācu ar augstāku valsts valodas zināšanām, certifikātu un iestājos latviešu plūsmā. Vai tas ir iespējams? Tas ir iespējams. Un man prieks bija dzirdēt arī no ārzemniekiem to latviešu valodu. Tas ir iespējams, lai jums veicas. Super, paldies!